Re, viss ēters ir te! Mūsu sižetu sēriju paturpināsim par Latvijas labākajiem paralimpiešiem. Un šo gadu, jā, esam jau iesākuši tā un esam jau parādījuši divus stāstus. Un tie ir paralimpieši, kuri viennozīmīgi cītīgi gatavojas paralimpiskajām spēlēm Rio de Janeiro. Un lai visi Latvijas sportisti sekmīgi varētu trenēties un arī aizbraukt uz Rio, Paralimpiskajai komitejai pietrūkst aptuveni 40 tūkstoši eiro. Un šoreiz mūsu kolēģis Ulis Birziņš tikās ar peldētāju Jāni Plotnieku. Viņš Londonas paralimpiskajās spēlēs izcīnīja 8. vietu, jāsaka, atzīstams sasniegums. Un viņš cer arī šogad tikt uz Rio un godam pārstāvēt mūsu valsti. Jānis Plotnieks ar peldēšanu sācis nodarboties jau agrā bērnībā. Viņa iemīļotā disciplīna, ar kuru arī startē dažādās sacensībās, ir 100 metru peldējums uz muguras. Līdz peldēšanai es nonācu 6 gada vecumā, kad man vecāki aizved uz baseinu, tāpēc, ka man bija iedzimta muguras problēma. Un, es sacītu, daktari ieteica peldēt. Un tā es 38 gadus peldu. Pārsvarā Jānis trenējas individuāli. Treneris sastāv treniņu programmu un Jānis pats baseinā vislabāk jūt, ko viņš var un ko nevar paveikt. Ķīpsalas peldbaseinā viņam reizēm piepalīdz vienmēr uz vietas esošā Inese Zirne. Viņa nav Jāņa trenere, taču nekad neatsaka palīdzību. Jānīt es pazīstu no 7 gadu vecuma. Mēs kopā ar viņu peldējām un trenējāmies pie viena trenera. Jānīts bērnībā bija ļoti centīgs, izpildīgs, un to mēs varam redzēt arī šodien. Es peldu katru dienu, nu, svētdienās varbūt nepeldu, dažreiz arī sestdienās nepeldu, bet katru dienu no rīta, nu, 3-4 km. Vasaras paralimpiskajās spēlēs Londonā Jānis Plotnieks izcīnīja 8. vietu. Londona patikās ļoti. Tā atmosfēra bija fantastiska. Un, lai arī paralimpiskais sports ir tāda lieta, kur ir sabraukuši daudz nelaimīgi cilvēki, bet viņi visi bija laimīgi. Vai Londonā visi viņi bija laimīgi, un tā bija tāda fantastiska sajūta. Pēc olimpiādas Jāņa veselība pasliktinājās un divus gadus nācās atteikties no sportošanas. Taču tagad viss atkal ir kārtībā un viņš nopietni gatavojas, lai varētu startēt Rio de Janeiro. Šobrīd man ir izpildīts B normatīvs, ar kuru faktiski it kā pietiktu, lai startētu Rio, bet par cik mēs esam ļoti maza valsts, katrai valstī tiek dalītas kvotas. Un šobrīd Latvijai vēl nav peldēšanas kvotas. Līdz ar to, ja es izpildīšu A normatīvu, tad mums 100% būs šī viena vieta. Jānis ir apņēmies A normatīvus izpildīt un pārstāvēt Latviju paralimpiskajās spēlēs. Lai Jānis un citi mūsu sportisti sekmīgi varētu sagatavoties un startēt 2016. Gada Rio paralimpiskajās spēlēs, šobrīd pietrūkst aptuveni 40 tūkstoši eiro. Ziedot līdzekļus var gan zvanot pa maksas tālruni 900062888, gan pārskaitot naudu ar bankas starpniecību. Visa informācija atrodama Paralimpiskās komitejas mājaslapā. Ulds Birziņš, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.